Visdārgākās vēlēšanu kampaņas īstenotājai, apvienībai attīstībai par, gandrīz 900 tūkstošu eiro lielie izdevumi tomēr nepalīdzēja pārvarēt 5% barjeru. Ja tas izdotos, partijai būtu bijuši 6 mandāti un katrs izmaksātu gandrīz 150 tūkstošus eiro. Pakā attīstībai par 14. Saimā tomēr nav, tad visdārgāk viens mandāts ir izmaksājis partijai Latvija pirmajā vietā. Tās vēlēšana deklarācijā nav atspoguļota tā devētā kampaņa par dabisku ģimeni, kurā šovasar aktīvi piedalījās vairāki LPV kandidāti, bet reklamēt to palīdzēja partijas līdera Aināra Šlesera vadītā biedrība. Taču arī bez tā Latvija pirmajā vietā oficiāla kampaņa ir izterējusi 670 tūkstošus eiro, kas nozīmē, ka viens mandāts izmaksājis vairāk nekā 68 tūkstošus eiro. Četros priekšvēlēšanu mēnešos partija ziedojumos saņēmusi 500 000. Daudzi ziedoja 10 tūkstošus eiro vai mazliet mazāk. Vairāki no tiem ir Šleseru ģimenei daļēji piedrošā Rīgas tirdzniecības ostas holdinga menedžeri. Ir arī banku sektora pārstāvi galvenokārt no Rietumbankas. Šleseris klāsta, ka lielie ziedotāji partijai bijuši vajadzīgi, jo tainēsot bijis valsts finansējuma. Bet mēdīji gan sabiedriskie, gan privātie LPV pārstāvjus gandrīz nekur neesot aicinājuši. Varat iet un griezties pie visiem mūsu ziedotājiem, un es varu jums skaidri pateikt, ka visi cilvēki, kas ir ziedojuši partijai, ir ziedojuši, tāpēc, ka viņi atbalstīja mani personīgi un manu partiju. Bet vienlaicīgi jūs apskatieties, mums ir ziedotāji daudzi citi, Rīgas ostas arī uzņēmēji no dažādām kompānijām, ar kurām man nekāda sakara dzīvē nav bijis, bet viņi ir ziedojuši. Un es teikšu tā, ka rezultāts, kāpēc mēs arī esam ievēlēti, tāpēc, ka tranzīta biznes, jeb loģistikas biznes lielā mērā arī bija nolēmuši atbalstīt mani, manu partiju. No Saeimā iekļuvušajām partijām visdārgākā kampaņa bija apvienotajiem sarakstam. Kopumā tā izmaksāja 745 tūkstošus eiro, bet viens mandāts – gandrīz 50 tūkstošus eiro. Apvienotā saraksta Saeimas frakcijas un Zaļās partijas vadītājs Edgars Tavars skaidro, ka daudz tērēties reklāmām vajadzēja, lai vēlētājiem izskaidrotu, ka Zaļie vairs nav kopā ar Zaļo un Zemnieku savienību, bet gan reģionu apvienību Liepājas partiju un Ulda Pīlēna vadīto biedrību. Mums bija ļoti īss laiks, burtiski dažu mēnešu, lai mēs šo informāciju aiznesam pēc iespējas vairāk Latvijas iedzīvotājiem. Būtu apstākļi mums salikošies tādi, ka mums būtu gads bijis, pirms tam iespējams mums nebūtu bijis jāuzrunāt tik daudz atbalstītāji un jāieguļā šajā kampaņā tādā apmērā, kā mēs to izdarījām. Lielāki tēriņi nekā Šlesera partijai un nedaudz dārgāks mandāts nekā apvienotajiem sarakstam bija partijai ar valsts finansējumu un ar pārstāvniecību gan Saeimā, gan valdībā. Nacionālā apvienība vēlēšanās izterēja 670 tūkstošus eiro, tādējādi tai viens mandāts izmaksāja 50,8 tūkstošus. Nacionālās apvienības valdes priekšsēdētājs Raivis Dzintars neslēpa, ka šoreiz partija varējusi atļauties neknepināties. Jā, mēs izmantojam šīs iespējas, ko arī valsts finansējums sniedz, jo daudz iepriekšējās vēlēšanas mēs bijām sacenšies nevienlīdzīgos apstākļos, jo sponsoru naudu piesaistīt Nacionālajai apvienībai alaži ir bijis grūtāk. Mēs esam cenšies saglabāt tādu politisko neatkarību no sponsoru ietekmes. Šobrīd tie noteikumi bija izlīdzināti. Mēs arī iepriekšējo gadu laikā bijām iekrājuši līdzekļus, lai šīs sabiedrības uzrunēšana varētu būt plašāka. Uz pusi mazāk, jeb 25 tūkstošus eiro, viens mandāts izmaksāja Zaļo un Zemnieku savienībai, kura pēc Zaļās partijas atšķelšanās saglabāja gan savu zīmolu, gan valsts finansējumu. Kampaņā Zaļzemnieki izterēja 400 tūkstošus eiro, galvenās izmaksas bija reklāma komercradio, vīdes reklāma, reklāmas materiālu sagatavošana un arī labdarības pasākumu, proti koncertu finansēšana. Savukārt kampaņas plānošanas izdevumi bija salīdzinoši nelieli, apmēram 11 tūkstoši eiro. ZZS valdes priekšsēdētājs Armands Krauze stāsta, ka šoreiz ar kampaņas organizēšanu vairāk darbojušies politiķi paši. Mums nebija viena centrāla aģentūra, mēs liela daļa dabarījām pašu deputātu kandidātu, un tā arī tā atšķirība, ka mēs uzskatām, ka, kā es teicu, šī ziņa ir jānodod vēlētājiem, un tur nevar taisīt kaut kādas aģentūras reklāmas kampaņa, tā ir vienkārši mūsu partijas ziņa, ko mēs paši ģenerējam, mēs paši arī savu programmu, savu ideoloģiju nosakām, un to arī mēs paši tad arī nolēmjam kādā veidā, un te tas, kas paliek pakalpojumu, sniedzēja ziņā ir noformēt atbilstoši dizains, jā, stilistiski. Jaunajai vienotībai viena mandāta izmaksas bija līdzīgas Zaļzemniekiem. Gandrīz 23 tūkstoši eiro, bet kopumā kampaņa izmaksāja pusotru reizi dārgāk, te jūs 600 tūkstošus eiro. Lai gan premjera Krišāņa Kariņa vadītās apvienības kampaņa bijusi piektā dārgākā, vienotības ģenerālsekretārs Artis Kampars gan apgalvo, ka ar izdevumiem viņi pārspīlējuši neesot. Galvenais esot bijis pastāstīt, kas mēs esam un ko mēs darām.
saka valdības vadītāja partijas pārstāvis. Šeit jāņem vērā atsevišķi izdevuma pozīcijas šobrīd, kas ir jāņem vērā, kas ir tāpat kā jebkurš izdevums Latvijā šobrīd ir palielinājušās. Piemēram, lai izdot avīzi cilvēkiem, kas ir nu, vēlēšana avīze, kas ir tā ierasta lieta, ko cilvēki bieži vien vēlas saņemt, īpaši laukos, nu, šāda viena avīze, lai pat ne visiem Latvijas iedzīvotājiem izsūtīt, mums izmaksāja gan 140 tūkstoši. Mums likās svarīgi cilvēkiem pastāstīt, lai viņiem iespēja palasīt, īpaši vecākgadgādiem cilvēkiem, bet tās izmaksas ir būtiski palielinājušās. Ļoti mazi limitētie izdevumi bija progresīvajiem, taču kopējās kampaņas izmaksas sasniedza 177 tūkstošus eiro, jeb 17,7 tūkstošus par vienu mandātu. Partijas līdzpriekšsēdētāja Antonīna Ņenašava skaidro, lai gan reklāmas izvietošanas izdevumi partijai bija niecīgi, citas izmaksas, piemēram, kampaņas plānošana un sagatavošana, tomēr bija nepieciešamas. Tā kampaņas sagatavošana ir tik liela, jo mēs arī savu fokusu veidojam uz tā kā kampaņas fokusu uz cilvēkiem, uz mūsu kandidātiem. Līdz ar to atbalstu kandidātiem arī tai skaitā sagatavoties pasākumiem. Debašu treniņu, piemēram, mēs saskaitījām tikko arī, ka mums aptuveni 160 bija dažādu veidu pasākumu, debats, diskusijas, NVO tikšanās, un tam arī mums visiem vajadzēja gatavoties un tātad investēt cilvēkus, mēs arī to darījām. Saskaņā ar vēlēšanu deklarāciju, vislētākā kampaņa no Saeimā tikušajām partijām bija stabilitātei. 33,8 tūkstoši eiro par kampaņu, jeb 3 tūkstoši par vienu mandātu. Tik izmaksāja pagājušās vēlēšanas tikai pirms diviem gadiem dibinātajai, nereti par TikTok partiju devētējai stabilitātei. Partijas vadītājs Aleksejs Rosnikovs apgalvo, ka viņu panākumi esot pierādījums tam, ka politiķiem vajagot iet ielās un sarunāties ar cilvēkiem. Arī sociālajās vietnēs jārunā par to, kas cilvēkus uztrauc, un tad nesot vajadzības maksāt par šī satura izplatīšanu. Esošu mūsdienīgu politiku problēma, ka viņi uzskata, ka viņi ir ļoti gudri un viņi spēj paši parādīt tautai ceļu. Ja? Nevis to, ko viņi grib, to, ko politikas redz, ja? Tas ir lielāka problēma. Ja tu runā ar cilvēkiem, ja tu komunicēsi ar cilvēkiem, viņi paši ar prieku noskatās materiālus, ko tu viņiem ir sagatavojis, ja? Ar prieku dalās ar tiem materiāliem. Ja? Līdz ar to neviens video mūsu sociālajos tiklos netika apmaksāts un izdevumu tur nebija vispār. Atkal personīgais laiks un enerģija. Viss. Tagad visu partiju, arī Saeimā netikušo, vēlēšanu deklarācijas pārbaudīs KNAP, kas pieprasīs no partijām visus dokumentus par kampaņas vajadzībām tērēto naudu. Birojas vērtēs ne tikai to, vai visi izdevumi ir iekļauti atskaitēs. Valsts finansējumu saņēmušajām partijām jārēķinās, ka KNAP var pārbaudīt, vai partijas ar šo naudu rīkojušās liederīgi. Proti iegādājas pakalpojumus par iespējami izdevīgāko cenu. KPVLV jeb par cilvēcīgu Latviju pēc šādas KNAP pārbaudes par Rīgas domas ārkārtas vēlēšanu kampaņu valsts finansējumu šogad zaudēja. Partijām kopš 2020. Gada šī 15. Janvāra ir aizliegums valsts budžeta līdzekļus tērēt nesamērīgi dārgām precēm, pakalpojumiem, ekskluzīvām precēm, ekskluzīviem pakalpojumiem. Tāpēc, protams, mēs šo piemērošanas praksi turpināsim. Jūs pieminētā situācija bija pirmais gadījums, pirmais tāds birojā pieņemts lēmums, un mēs noteikti vēl rūpīgāk skatīsimies arī nākotnē, lai partijas tērētu tam piešķirtos valsts budžeta līdzekļus atbilstoši likumdošanā noteiktajiem mērķiem.